Ar drošības ķiverēm galvā savos dzīvokļos pēc mantām šodien ielaida saplaisājušo namu Valdemāra ielā dzīvokļu īpašniekus. Viņu izmisums ir saprotams. Ledusskapji pludo, istabas auga vīst, bet būvinženieru atzinums par abu ēku tehnisko stāvokli gaidāms piektdien. Un tad būs zināms, kādi darbi jāveic, lai stiprinātu pamatus un novērstu turpmāku plaisāšanu. Būvus raugu uzsver, nama tehniskais stāvoklis ir un paliek īpašnieku atbildība. Un plašākā ir skīnces sižetā. Viena daļa visa bija izkususi. Maisos, ko pensionētā angļu valodas pasniedzēja Biruta Ķēde iznes no Valdemāra ielas plaisājošā nama, ir arī vasaras ogas. Elektrība atslēgta, saldētava pludo. Kā jūs zināt, kāds ledskaps, visi odziņas, visas izkusušas, visas izplūdes, visi, ko es varu paņemt vienā stundā. Pirmkārt jau dokumentus, paskas, viss bija. Nekā neatļaus es ņemt. Zāles. Znots piekrīt, ka māja ir bīstama un jāremontē. Būtu cilvēkiem nauda, līdz šādai situācijai nebūtu aizgājis. Te jau ir tas mūsu rocības iespējas. Ko mēs varam un ko nevaram, ja tur dzīvo vieni pensionāri. Es jau biju gatava, bet tur jau bija citi atkal, kas nebija. Un tagad, ja 51% nav no savāk, tad tur... Rīgas domāja skaidro, ka šobrīd, kad iestājusies krīze, nav vajadzīgs tik liels īpašnieku atbalsts remontdarbiem. Šajā krīzes situācijā, šajā ārkārtas situācijā, kurā ir veikta piespiedu evakuācija, nav nepieciešams vienoties 51%, jo pretējā gadījumā šī ēka jau apdraud vairs ne tikai tos cilvēkus, kas tur dzīvo, un viņi apdraud arī publisko telpu. Lai namus atslogotu, noņemtas trolejbusu vadu atsaites. Sabiedriskais transports kosē pa drošāko ielas pusi. Pašvaldības nolīgtais un apmaksātais būvinženieris piektdien pateiks, kādas ir galvenās darbības, lai novērstu ēku sēšanos. Pret Valdemāra ielu 119 arī tur ir laba situācija, tur ir veikta šī tehniskā izpēte. Tur arī ir sagatavots pamatu pastiprināšanas projekts, un mēs esam gatavi viņu izskatīt, cik vien ātri iespējams būvvaldē. Abi nami var pretendēt uz pašvaldības līdzfinansējumu un to darīs. Līdz 5. maijam vēl ir iespējas pieteikties. Tā ir divgadīgā programma, līdz pat 30 000 uz vienu dzīvojumu māju pilsēta ir gatava sniegt atbalstu tieši bīstamības novēršanai. Šiesot mācību stunda pilnīgi visiem dzīvokļu vai māju īpašniekiem. Proti, rūpes par īpašumu ir un paliek īpašnieka atbildība. Un brīdis, kad iejaucas pašvaldība, jau ir krīzes situācija. Aija Kīnca, Mikola Bastanžījaus, Latvijas televīzija.